Ja, Svea, ik heb wel reeds mijn miljoen sinds er atkal Powerplus. Un šodien būs reakcija priekš manis nezināmu dziedātājs. Isats. Var teikt, cenšam, kā viņi pareizi sauc, arī, ja nepareizi izrunāju. Dziesmas nosaukums Get Down. Tas video ir 2016. Gads. Tam video jau ir 3,5 miljoni skatījumi. Un tad, ko mēs ejam? Bet es tā skatījos, ka šitam video vairāk kaut kārt nepatīk. Nu, ok, paskatīsimies. Varbūt man patiks šis video. Ok. Paskatīsimies. Tak. Avārija. Jau lietas? So in your mouth. Priekš manis video klips tā kā, bet lai... Jopsīgs tā kā. Balls.
čeká sapňuje, je? Jer i paruje tvoja slajka. Nezinu, mert man vispār ir patīkāši šis video klips. Es pat nezinu. Par dziesmu, jautra tāda dziesma. Jā, ja es 1000 reizes varbūt paskatītos to video klipu, tad varbūt man iepatiktos. Jā, bet tā, ne tā. Nevisai video klips. Dziesma, kā jau es teicu, ir jautra. Priekš ballītes var teikt, darēt, jā. Kā jums tas video klips un dziesma rakstat komentāros? Tas bija Power Plus. Visus mīlu. Līdz nākamajai reizītei un jā. Everybody get down.